Sūkais dekorējums. Nekas, nekas. Nu, mēs tik vienkārši viņi nav dabūt ārā. Viņi baigi liela, vai ne? Nu, varbūt tās es pacīnīšos tagad. Turi! Tagad tu man pafilmē. Es arī gribu būt pie kūkas. Paņem šito te. Jā, viņš ir kurināts. Viņš iztaisīja visu, arī tos atsakumus. Kāda laime! Es jau pati cepu, es esmu cepu pati cepu. Es kūkas. Jā. Es cepu, jūs te vakar tici, kā tu šeit daug kūkas. Es nevienu to cepu. Viņš jau skotījā cepu. Es nevienu to cepu. Ko? Nu redz, kā tev sanāca noņemt. Un tur uzreiz... Un otru tieši tādu pašu gabaliņu lūdzu. Un tā otru tieši tādu pašu. Tādu pašu, paldies. Man mazinot. Es man nevaru parot, jūs iedot. Mēs vēl mammu tagad neķersimies. Mēs nedzird ņemāt. Tā, mammi to tā pusē karotīties. Uz beņķa. Nē, tā vēl. Bet mums bija renta no aizsardzības ministrijas. Op! Oh, malacis. No, ko pateic tiešā, nu kā ko vajag dzīvot. Nu, es lūdzu. Lai smeķē. Dakšiņi vai, ja? Nē, apnezīs man mamīt, es kapnezīs man apnezīs kaut. Es esmu, nu būs saldumu projēdus, bet te būs tabletes saldumu. Ziniet, es jums dakšiņi. Jā, dakšiņi, jā. Tās ir tās, tās ir vitās turšu dakšiņi. Paldies. Mamīt, te kūk iedodiet. Mēs vēl nesāksim īsti. Nē. Jo mums taču jādējo ir. Mēs taču nevaram pārēsties, un pēc tam mēs negribēs dejot. Bet tad ir jāizdejo tā pārēšanās. Jā, nē, mēs tagad jau esam pēduši, mēs te padejosim, pēc tam mēs to kūku ēdīsim. Pareizi? Citādi mēs pārēdīsimies, un neviens man nedancinās. Tieši tā. Tā, es gribu redzēt reakciju, kā viņi garšo. Garšina. Garšo labi. Jā. Es esmu cukurnieks. Lai tā kodu mātīt. Es jau mās ēdus. Vogas laikam var šitās. Šitās taču nav saldas. Vienalga. Nogam. Zini, cik cukura salasās. Bet es jau neesmu izdrašu tableti mājas. Es jau īki... Nu pagā, nu kā tad šitas tagad smeķē mums? Labi. Kādas sensācijas? Kādas? Nu kādas? Kāpas rūktas? Tas kāpāks, tas saldāks te... Ārā, tev ir šodien. Kas ar to cepumu un to citronu skābu tur ir? Es nezinu, kāda būtu tā citronu skāba tur ir. Vai ir kaut kas citronu? Ļoti labi meža avenis, kas ir dakša ļoti labi. Nu, Gauriņš tās meža avenis mums noorganizēja ar Margrieti, jā, bet tā nesat vispār bija. Mums tad tik šausmīgi kolosāli šodien ir, kā es vispār nezinu. Kurš? Liels paldies! Dievi jau!